Kaut arī līdzšinējais valsts prezidents Egils Levits paudis, ka ir gatavs atkārtoti kandidēt ievēlēšanai valsts prezidenta amatā, viņa ievēlēšanai balsu pat laban nepietiek. Un turklāt politiķi nenoliedz, ka vērtē arī citus kandidātus. Meklēti tiekot cilvēki, kuriem sabiedrība uzticas. Vai politiķi jau šodien atklāja vēl kādu kandidātu vārtu? Turpinam Madara Līcīte. Oficiāli neviena valsts prezidenta amata kandidatūra vēl nav pieteikta. Amata pretendentu vārdu saimā varēs iesniegt pēc nepilnām divām nedēļām no 9. Līdz 13. Maijam. Lai arī līdzšinējais valsts prezidents Egils Levits gatavību kandidēt vakar paudu pieļaujumu formā, viņa izredzes tik pārvēlētam tiek vērtētas kā samērā zemes. Politiķi nenoliedz, ka varētu parādīties vēl jauni kandidāti. Vai varētu piedāvāt šādu kandidātu vai uzrunāt kādus cilvēkus? Šis ir īstenībā jau plašāks darbs, kas attiecās uz visām saimā pārstāvātajām partijām, zinām veida. Es pat izvairītos no tā vārda kompromisu meklējums, bet labākā varianta meklējums Latvijai kā valstī sabiedrībai kopumā. Bet vienmēr, lai nonākt līdz labam rezultātam, ir jātiek pāri daudzām lietām un jāspēr vairāk soļu. Tā kā divi soļi ir sperti. Paskatīsimies, vai vēl būs kāds kandidāts. Paskatīsimies, kā noritēs sarunas saimā. Tur nav ko melot, kuluāru sarunas vienmēr ir notikušas, viņas notiek. Levita kandidatūra amatam nolēmus virzīt Nacionālā apvienība. Partijas pārstāvis norāda, ka Latvijas vēsturē ir bijuši daudzi neskaidri gadījumi, kad nav bijis iepriekš zināms, kurš būs nākamais valsts prezidents. Un šis esot viens no šiem gadījumiem. Vienotība ir kāds trešais kandidāts, ko viņi ir paturējuši azotē. Nu, tad es domāju, būtiski, vai viņi nāk tad ar to kojā, bet visādi citādi. Nu, laiks rādīs, kā ies, vēl arī nav zināms, vai vēl kādu kandidātu netiks izvirzīt jau šo pirmo kārtu, un arī kā vienam vai otram kandidātam veiksies. Saimas kuluāros izskanēs, ka notiek jauna kandidāta, kurš bauda sabiedrības uzticību meklējumu. Liela nozīme prezidenta vēlēšanās varbūt Zaļo un Zemnieku savienības frakcijai, kura jau paziņojas, ka neatbalstīs Levitu. Frakcijas 16 deputātu balsis var gan atdot apvienotā saraksta kandidātu Uldu Pīlēnu ievēlēšanai, gan vienoties ar atsevišķiem koalīcijas deputātiem par cita kandidāta ievēlēšanu. Šobrīd mēs gaidām šo te oficiālo iesniegšanu, kad varēs redzēt, kādas ir partiju pozīcijas. Šobrīd līdz galam vēl mūsu ieskatā partijas nav pozicionējušās. Un tad, kad tas notiks, tad mēs varēsim runāt arī par kaut kādām citām iespējām. Atgādināsim, ka valsts prezidenta vēlēšanas notiks 31. Maijā. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.